Pavasaris Latvijas valsts mežos ienāk ar patīkamām pārmaiņām. Ne tikai zaļajos toņos iekrāsojas koku lapotnes, uziet pirmie ziedi, daudzbalsīgākas kļūst putnu dziesmas, bet notiek arī cītīga mežu atjaunošana. Savu roku pie Latvijas mežu atjaunošanas jau 6. Gadu pēc kārtas pieliek Pinotex. Uzņēmums Akzo Nobel Baltics, pulcējot savus sadarbības partnerus, šogad devās uz Gaujas mežniecību, lai stādītu kokus un uzkoptu mežu. Šogad 6. Pavasars, varat iedomāties, jau 6 gadus. Meži kopā ar Pinotex. Kā pavasars, tā mēs mežā. Tie cilvēki, kas pērk šo koksnes aizsardzības līdzekli, tad ziniet, jūs dodiet savu artavu ar pāris santīmiņiem, centiem, vienalga kādā naudā, bet ziniet, tas pēc tam nonāk Latvijas valsts mežos. Šogad mēs esam pierīgā un šogad pilns izcirtums atkal ar Pinotex talciniekiem. Varat iedomāties, 6. Gads kopā. Tie, kas ikdienā strādā ar koksnes aizsardzības līdzekli Pinotex, nodrošinot koksnes materiālu ilgmūžību, ar lielu atbildību piedalās meža stādīšanā un uzkopšanā, nodrošinot Latvijas meža atjaunošanās procesu. Es esmu Juris Šulcs no firmas Krāsu grupa. 12 mēnešus gadā mēs tirgojam Pinotex, lai aizsargātu koku, bet šodien mēs stādām kokus. Es esmu Gats Ankalniņš, pārstāvu būvsla biedrību Abora. Nodarbojamies ar celtniecības darbiem, krāsojam, lietojam Pinotexu. Kamēr lietojam Pinotexu, braucam arī stādīt mežu. Pagājušajā gadā, šogad, šodien, arī nākošgad brauksim to pašu darīt. Es, Renārs Milašs, pārstāvs Ijā Klusi. Mēs nodarbojamies ar koka paneļu māju ražošanu. Un, protams, šodien mums bija jābūt kopā ar Pinotex un jāstāda mežu. Paldies Sadalīnam un Pinotex par šo brīnišķīgo iespēju Rīgas Pārdaugavas vidusskolas pedagogiem un audzēkņiem piedalīties mežu stādīšanā sadarbībā Rīgas mežiem. Jo Rīgas Pārdaugavas profesionālā vidusskola ir cieši saistīta gan ar koku, gan ar būvniecību, jo skolā apgūst gan namdara, gan mēbeļgaldnieka, gan apdars darba tehniķa profesijas. Paldies par šo brīnišķīgo iespēju Sadalīnam un Pinotex. Mēs šodien esam ieradušies no Aluksnes novada, Alfa Ķarot skolas, stādīt mežu, jo skolā mums apgūst profesijas, dažādas profesijas, audzēkņi un tā skaitā arī koksnes materiāli apstrādētāji un galdnieki. Un vienkārši atbraucām apskatīties, kā tas koks izaug, kā viņš rodas, kā ir viņa pats sākums, kuru mēs izmantojam savā tālākajā darbā. Es esmu Mārīte Šperberga no Latvijas Būvinženieru Savienības un žurnāla Būvinženieris. Mēs šodien kopā ar Alfa Ķarot skolu un Rīgas Pārdaugavas profesionālos vidusskolu un kopā ar Pinotexu stādījām mežu Rīgas mežos. Un jaunieši pie tam vēl sakopa šo mežu un salasīja to, ko daudzi ceļotāji un ceļinieki atstājuši mežā. Paldies viņiem par to. Un tāpēc žurnāls Būvinženieris viņiem dāvā gada abonamentu vairākus eksemplārus, lai viņi visu gadu var lasīt par būvēm, arī par koku un mežiem. Par dalību meža stādīšanas talkā Rīgas Pārdaugavas profesionālajai skolai pasniedzam būvinženieru saviem pasniedz šo būvinženieru žurnāla abonējumu. Paldies! Paldies! Es esmu Juris Millers, koncertzāles Rīga veidotājs un koncertu un teātra izrāžu producents. Un šodien es atsaucos šim aicinājumam piedalīties meža stādīšanas talkā tādēļ, ka mūsu draugi Sadalīna un Pinotex atsaucās arī manam aicinājumam atbalstīt koncertu zāli Rīga, kur top Latvijas Zinātņu akadēmijas lielajā zālē, un tā jau laikam pasaulē ir pieņemts, ka draugi draugiem palīdz, un galu galā mežu stādīšanas talka tā ir lieliski iespēja vismaz uz dažām stundām izrauties no varbūt tās ikdienišķās rutīnas, kas ir šobiznesa pasaulē, no tiem koncertiem, pārbraucieniem, teātra izrādēm un nu, šobrīd arī jaunās koncertzāles celtniecības process un šīs pāris stundas svaigā gaisā ir arī lielisks papildus enerģijas lādiņš tam, lai mēs septembrī visi tiktos jaunajā koncertzālē, kur būs arī izkrāsot un izdaiļot ar Sadalīna krāsām. Mani sauc Arnis Arkliņš, es pārstāvu būvkompāniju Latvijas energoceltnieks. Nevienmēr ir jāstrādā celtniecībā, bet arī jāatbalsta tāda kompānija kā Pinotex, stādot kopā jaunaudzes. Mani sauc Veins Arnis, esmu Sijā Rīgas meža
Gaujas mežniecības mežziņa vietnieks. Šodien mēs sadarbībā ar Pinoteks talciniekam līča apgaitā 291. Kvartālā esam iestādījuši 1900 priedītes, apmēram 0,5 hektāru platībā. Un sakopuši apmēram 2 hektāru platībā mežu no atkritumiem. Šodien mežā ir daudz talcinieku. Viņi visi zina, kas ir Pinoteks. Viņi ikdienā to lieto, bet šodien par to varbūt nerunāsim, jo ir patīkams laiks, ir sparīgs darbs, ir iestādīti stādiņi, un pēc 60, 70 un 100 gadiem te šalkos mežs. Un tad, kad tas mežs jautājām entajām paaudzēm nonāks kā kokmateriāls, es ļoti ceru, kad atkal būs priekšā Pinoteks. Jēkabpilī pilnā apjomā ir atsākušies darbi pie projekta Maģistrālo siltumtrašu rekonstrukcija Jaunā, Zemgales un Viesītes ielā. Vairāk stāsta uzņēmuma Jēkabpils siltums valdes priekšsēdētājs Karpenko kungs. Šobrīd mēs stāvam pie tās vietas, kur tiek veikta maģistrālo siltumtrašu nomaiņa. Šogad mēs turpinām pagājušajā gadā iesākto projektu Jēkabpilī siltumtrašu nomaiņu Jaunajā, Zemgales un Viesītes ielās. Projekts ir ļoti vērienīgs un ļoti nozīmīgs mūsu uzņēmumam. Projekta koptāme runājot latos ir 1,050,000 latu. Projekta nomaināmo trašu kopgurums ir apmēram 1,8 km. Bija paredzēts projektu realizēt pagājušajā vasarā, taču iepirkuma procedūras pārsūdzēšanas dēļ būdabi ilga. Tika uzsākt ļoti vēlu rudenī, un tāpēc mēs nomainījām nelielu posmu apmēram 300 metrus trašu. Tad pārējais apmēram 1,5 km ir jānomaina šogad. To esam tikko, patās nesen iesākoši darīt, un pēc apmēram 2 mēnešiem vajadzētu atjaunot siltuma apgādi tam mikrorajonam, kas šobrīd nesaņem siltuma enerģiju. Es pieminēju, ka to, ka šis projekts mums ir ļoti nozīmīgs un ļoti nepieciešams Jēkabpilī, un Jēkabpils siltumam mūsu uzņēmumam, jo trases ir pirms vairāk kā 30 gadiem. Tās trases, kuras mēs šobrīd demontējam un kuras nomainam, ir apmēram ir vairāk kā 30 gadus atpakaļ montētas. Tās jau ir fiziski nolietojušās, ļoti stipri nolietojušās. Mums praktiski vienmēr pēdējos gados šeit bija lielāks vai mazāks noplūdes un pastāvēja avāriju riski, lieli avāriju riski. Tā ir viena lieta, kāpēc trases ir jāmaina. Otra lieta ir ļoti lielie siltuma zudumi. Trases ir, kā jau es teicu, pirms vairāk kā 30 gadiem būvētas, atbilstoši tā laika visām būvniecības un teiksim, siltuma noturības prasībām. Un tās galīgi neatbilst mūsdienām, siltuma zudumi ir pārāk lieli. Tātad otrs mērķis, pirmais mērķis ir nomainīt novecojušās trases pret jaunām un novērst avāriju riskus. Un otrs ir novērst lielos siltuma zudumus, kas bija ļoti ievērojami šajos nepilnos 2 km trašu. Siltuma zudumi novecojušās trasēs ir galvenā Jēkabpils siltums nelaime. Un galvenā mūsu problēma, tai mēs pastiprināti pievēršam uzmanību pēdējā laikā un intensīvi mainam siltumtrases. Piesaistot Eiropas Savienības līdzfinansējumu. Šis ir otrs projekts, ko mēs realizējam. Vienu mēs jau realizējam ar Eiropas Savienības atbalstu. Un būs vēl arī trešais projekts, ko mēs realizēsim. Tā kā mēs esam veikuši un veicam diezgan lielu darbu, lai samazinātu siltuma zudumus, nomainītu novecojušās trases un mazāk tērētu savu un mūsu klientu naudu, piesaistot Eiropas līdzfinansējumu. Un tas ir tas, ko mēs šobrīd mēģinām Jēkabpilī darīt. Maģistrālo siltumtrašu rekonstrukcijas mērķis ir samazināt siltumenerģijas zudumus pārvades sistēmās, novērst siltumnesēju noplūdu siltumtīklos, samazināt eksploatācijas un uzturēšanas izmaksas, kā arī uzlabot siltumapgādes sistēmas hidrauliskos rādītājus, nomainot avārijas stāvokli esošos cauruļvadus dzelzbetona kanālos ar rūpnieciski izolētām bezkanāla siltumtrasēm. Projekta laikā paredzēts nomainīt noslēgu armatūru trases atzaros, kas atvieglos trases apkalpošanu un eksploatāciju.
Cienījamās dāmas, godātie kungi, mans vārds ir Uņis un man ir prieks jūs sveikt, patiesībā sakot, kultūras epicentrā. Šodien dienas gaismu lasītājs sasniegs grāmatu. Grāmata nenoliedzami ir unikāla, kura apkopo sevī notikumu, par kuru runāja ne tikai Latvijā, bet runāja visā plašā pasaulē. Grāmata, kura ir nozīmīga ne tikai sportistiem, treneriem, bet ik vienam Latvijas iedzīvotājam un Latvijas patriotam. Cienījamās dāmas, godātie kungi, Latvija Sočos! Lai vēlreiz piedzīvot olimpiskās spēles, iznāk grāmata Latvija Sočos, kas veltīta 58 Latvijas olimpiešiem, kuri februārī pārstāvēja Latviju 22. Ziemas olimpiskajās spēlēs. Grāmatas 288 lapas puses ir bagātīgi ilustrētas, tās latviešu un angļu valodā stāsta ne tikai par notikumiem olimpiskajās sacensībās, bet arī kā Latvijas atlēti 9 sporta veidos nonāca līdz olimpiskajiem startiem un kādu sasniegumu šajos sporta veidos gūt iepriekšējās spēlēs. Jūs olimpieši! Kuri ar savu sniegumu iepriecinājāt līdzjutējus Latvijā, iepriecinājāt savus ģimenes, guvāt paši gandarījumu par saviem sasniegumiem. Un līdz ar to Latvija varēja novērtēt, ko Latvijas olimpiskās komandas dalībnieki spēj sniegt sabiedrībai. Atgriežoties no vairākām olimpiskajām spēlēm, mēs esam uzklausījuši gan slavas vārdus, gan pateicības. Esam fotografējušies un apmeklējuši dažādas valsts iestādes un amatpersonas, un visi ir pateikuši paldies par tiem prieku mirkļiem, ko sportisti spēj visiem dot. Neviens neapšauba, ka sasniegumi sportā, tāpat kā mākslā, saliedē gan valsti, gan sabiedrību, gan nāciju. Un tas, ka mēs šodien runājot par olimpiskām spēlēm, atverot savu grāmatu, pieminam arī mūsu hokeja izlases, kas godam cīnījās ar Kanādu Sočos ceturtdaļfinālā un šobrīd piedalās pasaules čempionātā, liecina, ka mums tas viss ir svarīgi. Ir svarīgi to redzēt, to sajust un arī to fiksēt. Sportistu starti olimpiskajās spēlēs nebūtu iedomājami bez atbalsta. Kopš 1997. Gada akcijas sabiedrība Latvijas gāze ir Latvijas olimpiskās komitejas atbalstītāja, un šī sadarbība ir kļuvusi par stabilu tradīciju. 2006. Gadā uzņēmums sniedza finansiālu atbalstu Latvijas olimpiskās komandas sagatavošanai un dalībai Ziemas olimpiskajās spēlēs Turīnā. Tur tika izcīnīta mūsu valsts pirmā medaļa Ziemas olimpisko spēļu vēsturē. Tāpat pateicoties Latvijas gāzes finansiālam atbalstam 2004. Gada vasaras olimpiskajās spēlēs Atēnās, tika izcīnītas 4 sudraba medaļas. Soču atmiņas jums palīdz saprast, ka viens cikls ir beidzies un ir sācies nākamais. Ka no jūsu darba, no jūsu attieksmes, no jūsu sadarbības komandas gara būs atkarīgs, ar kādu noskaņojumu mēs dosimies uz nākamajām olimpiskajām spēlēm un kādā noskaņojumā atgriezīsimies no tās, no tām. Es ceru, ka mūsu sportisti gan jaunība, gan pieredze, gan iepriekšējie panākumi būs labs atspēriem dēlītes tam darbam, ko sportisti jau ir uzsākuši. Un gan treneru, gan sportistu mazrunību par saviem nākotnes plāniem, es domāju, ir labs rādītājs tam, cik nopietni mūsu sportisti un treneri pieiet nākotnes plānošanai. Es gribētu, lai mēs visi ar aplausiem pasakām sportistiem paldies un vēlam veiksmi turpmāk. Sižets tapis sadarbībā ar akciju sabiedrība Latvijas gāze. Garkalns novads ir viena no progresīvākajām vietām Latvijā, jo ņemot vērā vides tīrību, Rīgas tuvumu un sakārtoto infrastruktūru, Garkalns novadu par savu dzīves vietu izvēlas arvien vairāk cilvēku. Šobrīd novadā tiek sakārtotas un paplašinātas mācību iestādes. Mums ir divas skolas, Garkalns skola un Upestiemu skola. Vienā rekonstrukcija norit par Eiropas naudu, siltināšanu. Tur viss ir kārtībā. Ja viņi tūlītās tiks pabeigt, jūs varēsiet aizbraukt, tur vien apstīties. Bet problēma mums ir tā, ka mums trūkst telpas atšķirībā no citām pašvaldībām, kur tās skolas stāv pustukša. Mums iedzīvotāji šeit nāk
pērk zemes gabalus, dzīvo, strādā. Nu, visi šie projekti ir naudas ļoti ietilpīgi. Ja? Vienu pašu pašvaldības budžetu viņas realizēt ir diezgan pagroti. Ja? Tātad tur ir liels darbs izdarīts, ja? Un jāņem vēl vērā, kad šie te rekonstrukcijas darbi un jauns piebūs būvniecība notiek paralēli skolas darbi, ja? Un kas arī mums nedaudz pagarina termiņus un liek celtniekiem būt ļoti uzmanīgiem tā, lai būtu visi sveiki un veseli, un lai tas darbs tik izdarīts kvalitatīvi un godam. Un otrs projekts, jā, kas mums ir nākamais gads, kā mēs vienu skolu beigsim, tā ķersimies pie nākošās, ja tas ir Upsciems skola, ja, kur arī paredzam ļoti strauju dinamiku un bērnu skaitu pieaugums, jo šo te Upsciems skolu tur būs vairāk būs jaunas būvniecība, ja, un mēs gribam, lai tas būtu tāds centrālais un skaists objekts Upsciems centrā, kur visiem būtu prieks atrasties un mācīties. Garkalnes novada skolas jau šobrīd garantē kvalitatīvu mācību pakalpojumu, un pēc rekonstrukcijas abas skolas paredzētas arī kā radošie un sporta centri.